Re, viss ēters ir te! Es dāvinu daļa prieka mediķu bērniem, tā saka žurnālists un rakstnieks Zigmunds Bekmanis, kura sarakstītā grāmata Apkārt pasaulē blusas mugurā. Šodien aizceļoju uz Stradiņu un Austrumslimnīcēm. Turpina Madara Līcīte. Lai jūsu bērni, viņu palase jums vakarā priekšā, vienalga, lai jūs aizmiegat vai vismaz varētu pozitīvi noskaņoties nākamajai dienai. Pirms gada Ziemassvētkos tapusī pasaka, šajos Ziemassvētkos iepriecinās mediķu bērnus. Zigmunds Bekmanis priecājas dāvināt grāmatas bērniem, kuri vismazāk redz savus vecākus viņu saspringtā darba dēļ. Viņš grāmatu sācis rakstīt savai meitiņai Sonorai un uz valka ir viņas ilustrācija. Man patiešām liels prieks, ka es varu dāvināt to mediķu bērniem grāmatas, kuri strādā viss tajā bīstamākajā, jeb tā saucamajā netīrajā zonā, atnāk mājās pārguruši, tāpat kā to labi zina mana sieva, kas ir arī ģimenes ārste. Par dāvinājumu priecājas arī mediķi. Tas ir ļoti liels atspaids arī mūsu mamām un tētiem. Mums tādu ir samērā daudz, jo mūsu kolektīvs ir tāds neliels 201. Aprūpas personāls, un es domāju, ka tās grāmatiņas, es domāju, ka tas nebūs vienā ģimenē, tur būs vairāk, ja mums ir arī ģimenes, kas strādā, kas nodos saviem mazbērniem. Ja kam nav bērni, bet kam jau ir mazbērni, šī grāmatiņa tiks izlasīta, un es domāju, ka mēs tuvākā laikā, pēc jaunā gada jau dosim atsauksmes. Ziemassvētki ir brīnuma laiks, un tāds ir arī stāsts par jaunas meitenes ceļojumu apkārt pasaulē. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.